Vēl mēs, protams, varam skart tādu tēmu kā PVN likmes samazināšana, un tā stāsies spēkā ar šī gada 1. jūliju. Un tas būs dažādiem pārtikas produktiem, kur tā skaitā ir maize, piens, mājputnu gaļa. Un likme tiks samazināta no 21 uz 12%. Varbūt kādas ir tavas domas par ietekmi? Man domas dalās. Es domāju kā cilvēks, un es domāju no valsts viedokļa, ka cilvēks, protams, ir priecājis, tāpēc, ka es ceru, ka tā pārtika, tas pārtikas gross paliks lētāks. Un varbūt īpaši maznodrošinātiem cilvēkiem tas varētu būt ļoti labs atbalsts. Bet skatoties no valsts viedokļa, es īsti nevaru savilkt kopā augošās prioritātes, valdības prioritātes budžeta tēriņiem, tāpat ir valsts drošība un izglītība un veselība. Un te pašā laikā PVN samazinājums noteikti atstā zināmu rūbu budžetā. Jā, ir jau Finanšu ministrija jau ir izsludinājusi, ka fiskālā ietekme būs aptuveni 31 miljonus eiro. Un papildus es vēl gribētu arī minēt, kā tu saki, patērētājs iespējams būs ieguvējis no tā visa, bet mums vajag atcerēties, ka ir diezgan gara ķēde, līdz šis produkts nonāk līdz plauktiem. Un līdz ar to mēs nevaram būt droši, vai iesaistītie posmi neizmanto šo samazināto PVN likmi un nepacels savus pakalpojumu cenas. Es esmu papētījis ļoti virspusēju ārzemju pieredzi, un tā pieredze tāda arī ir, ka tas PVN samazinājums daļēji viņš paliek tajā tirdzniecības vai ražošanas ķēdē, un daļēji atnāk pie gala patērētāja. Tā kā es domāju, mēs to pašu sagaidīsim arī šeit. Protams, ka šis grozījums mums bija svarīgs, jo, ja mēs paskatāmies uz Eiropas tirgu kopumā, tad tikai Dānijā tika piemērota pilnā PVN likme pārtikas produktiem, un bez Dānijas esam mēs Latvija. Līdz ar to tā ir tāda vispārīga Eiropas tendence, un es uzskatu, ka tas ir pozitīvs virziens. Protams, ka šobrīd tie grozījumi ir tikai uz gadu, un ja pēc gada valdība pieņems lēmumu atgriezties pie 21% likmes, tad tas būs atkal strauji pārtikas sadārdzinājums. Līdz ar to tas ir jautājums, kā tālāk ar šo rīkoties, vai turpināt samazināt arī citiem produktiem un sekot šai Eiropas tendencei, vai tomēr saprast, ka šis risinājums īsti nestrādā, un kā mēs minējām, kad tā cena tiek mākslīgi pacelta, lai iegūtu šo PVN samazinājumu. Jā, es domāju, ka tā starptautiskās konkurences veicināšana mūsu ražotājiem, tas ir ļoti svarīgi, un līdz ar to es domāju, ka tas ir tāds neizbēgams solis principā mums. Bet es tev piekrītu, ka droši vien tad pēc tā gada jāskatās jau precīzi ciparu rezultāti, jāskatās, kā tas ir nospēlējies, un tad jāpieņem lēmums, vai to pagarināt, vai to atcelt. Es arī teiktu, ka šo 12 mēnešu periodā būtu jābūt diezgan stingrai uzraudzībai, kas notiek tirgu, jo tomēr valdības mērķis ar šo ir samazināt patērētāju izdevumus, un attiecīgi, ja mēs skatāmies no uzņēmēja puses, tad ienākumi nesamazinās, jo PVN ir patērētāja nodoklis, ne uzņēmuma nodoklis, līdz ar to nevajadzētu būt tā, ka pārtikas cenas ceļās. Jā, es tev piekrītu, paskatīsimies, kā tas būs.